tuvojas skaistais Ziemassvētku un jaunā gada sagaidīšanas laiks. Ja katrs plāno, kā to sagaidīt, kur doties un kā izmantot šo laiku. Rīgas starptautiskā autoavosta dienā apkalpo ap 70 starptautisko reisu, un kāpēc gan šogad nedoties tieši uz Prāgu vai kādu citu Eiropas pilsētu? Vedam ļoti daudz, mums ir 26 valsts, nu, protams, mūsu kaimiņu valstis pirmām kārtām, ja, arī tālākas, nu, uz Eiropas valstīm mums ir praktiski visas Eiropas valsts ir aptvertas, nu, teiksim tā tuvākas, nu, varbūt Spānija, Anglija, nē, bet, nu, visi Vācija un Polija un Ungārija un Bulgārija un visas, ja. Un arī mūsu austrumu kaimiņi, mums arī reisi uz Baltkrieviju, Krieviju, Ukrainu, arī diezgan regulāri katru dienu. Tā kā, principā, visa informācija var atrast arī mūsu mājaslapā. Noteikti jāseko līdz izmaiņām autobusu kustības sarakstos svētku laikā. Ērtībai un komfortam Rīgas starptautiskajā autoavostā vairāk jauninājumi tehnoloģiju jomā. Mums ir jauns biļešu iegādes aparāts, kur arī pasažieri var izmantot, viņiem nav jāstāv tāpēc rindā, un viņi var pieiet un paši nopirkt, norēķinājoties ar maksājumu karte, un tas ir tas, kas ir jauns, pavisam jauns. Bet varbūt arī ne visi zina, jā, vienkārši pasažieru ērtībām, lai nav jāstāv ilgi kasēs, un lai viņi varētu ātri iegādāties braukšanas biļetes, mēs arī aicinām, protams, izmantot, ir mobila aplikācija, kur arī mobilajos telefonos, kur arī var iegādāties biļetes, kā arī ir saits bezrindas LV. Klientu vērtībām nākotnē izmaiņas arī autoostas infrastruktūrā. Šī galerija, ko mēs pārbūvējam mazliet nopietnāk, viņas būvniecības beiga termiņš ir marta beigas. Tā kā līdz marta beigām mazliet jāpaciešās, tāpēc mums ir izbūvēta šī rezerves izeja uz laukumu. Un pareizāk sakot, šī ir no iebraucošajiem autobusiem, lai viņi tiktu uz pilsētu. Tā kā ir domāts arī par to, kā nodrošināt pasažieriem ērtu kustību tajā laikā, kamēr mēs būvējamies. Tur būs aizstiklota galerija ar modernu iekārtojumu, ērti pasažieriem nokļūšana gan uz pilsētu, gan arī uzgaidīt nedaudz autobusu, būs ar skaistu skatu uz tirgu un būs ērti. Tāpatās mēs otrā stāvā esam uz kādu brīdi slēguši toaletes un dušas telpas, bet tas arī ir tikai tāpēc, lai mēs uzlabotu šo pakalpojumu. Tas viss jau bija savu laiku nokalpojis un prasījās pēc remonta. Sīkāk informāciju meklējiet mājaslapā autoosta.lv, savukārt biļetes bezrindas.lv. Turpināsim stāstu par Hansaflex hidraulika pušiem, kas ir palīgi sadarbības partneri Latvijas lauksaimniekiem, mežsaimniekiem, ceļu būvniekiem un citiem speciālistiem, kur darbam kalpo hidraulika. Filiāla Madonā darbojas 6 gadus ar plašām noliktavas telpām un plašu sortimentu. Gadu gadiem strādāts un pie tā es strādāts arī ar klientiem. Prasīts un viņu vēlmes kādas vajadzīgas būtu uz vietas precē. Mēģinām sagatavot viņiem, lai mums viss būtu uz vietas. Mums ir šeit divas virpas – frēzēšana un arī metināšana. Diezgan augstā līmenī. Piemēram, virpošanas darbiem mēs varam paveikt cilindrus izgatavot no jauna, pilnībā no jauna izgatavot. Arī visas remontēšanas darbības, tā ir blīvējuma maiņas. Cilindrus mēs varam izvirpot līdz 2 metru garumam. Ja lielāki cilindri, tad mēs sūtam projām uz Rīgu uz cilindru cehu. 6 cilvēki esam, kolektīvs ir draudzīgs. Rūpēšanās par katru darbinieku, viņa tālāk izglītošana, stratēģijas izveidošana un nepārtraukta motivēšana ir viens no Hansaflex hidraulika pamatprincipiem. Aizkraukli vairāk visi hidropievadu, hidropievadu savienojumi, cilindra remonti. Ja ir atkal nepieciešami kaut kādi virpošanas darbi, tieši tādi darbi, tad viņi sadarbojas. Jēkabpils, Madona, Rīga. Puižos ir liels potenciāls. Abos, viņi ir abi brāļi. Ir pieredze strādājot ar jau iepriekšējās darba pieredzes, tieši strādājot nu, tuvu mūsu jomai. Klientu loks ir plašs, sākot no lauksaimniekiem, tie paši mežinieki.
viss, kur ir kaut kāda saistība ar hidrauliku. Hansaflex hidraulika pakalpojums sniedzēja tīkls ir tik blīvs, ka jūs varat griezties tuvākajā filiālē, kur atrodas jums blakus, piemēram, Gulbenē. Hansaflexā strādāju jau 4,5 gadi, kurā nodarbojamies ar hidropievadu izgatavošanu, jaunu gan lietotu remontu. Piedāvājam arī gaisa pneimatiku, dažādu mērīšanas tehniku, blīvēšanas tehnoloģiju. Izgatavojam blīves manžetes pēc pasūtījuma. Tu esiet aicināti, vienmēr gaidīsim, mēģināsim rast kādu risinājumu jūsu problēmai. Bez visa tā, Hansaflex Hidraulika ir uzticami partneri jaunu izgatavojumu komplektēšanā.